stāsts par koku galotņošanu un semināru šogad februārī. Šogad februārī parunāsim par to, kā Latvijā kokus galotņoja pirms 15, 20, 25, 30 gadiem. Un kā mēs tagad 15, 20, 30 gadus cīnīsimies ar sekām. Arī Guntars ir cilvēks, kurš pirms tam galotņoja kokus, viņš to negrib par to runāt, tāpēc par to nerunāsim, bet viņš jau cik 15 gadus negalotņo vairāk kokus. Jā. Viņš ir nedaudz pieredzēja bagātāks pa manīm, bet viņš paspēja gan pagalotņot, bet tā darīja gan arī visi dārznieki un arī cilvēki, kas strādāja ar kokiem. Mēs kokus galotņojam, kropļojam. Un nu jau kādus 12, 13 gadus diezgan daudz ir informācija par to, ka Latvijā kokus profesionāļi mums tā vairāk nekopi. No 2005. Gada, kad Ventspilī bija seminārs, pagājuši jau gandrīz 12, 13 gadi būs. Tāpēc uz tiem 13 gadiem šoziem februārī būs lielais seminārs par to, vai mēs joprojām galotņojam, jeb kā mēs cīnāmies ar to, ko pirms tam sastrādājām. Pārsvarā jau paši sastrādājām. Kāda ir pieredze, gan mēs padalīsimies. Šodien mums ir Salaspilī, kur pats Guntars pirms kādiem 15 gadiem grieza. At Guntar, tu kāp augšā. Un tagad viņš kāp augšā, lai cīnītos ar sekām. Šie kopī vēl pēc tam ir iespējams vienu reizi griezti. Un nav jau viegli saprast, ko un kā turpmāk ar viņiem darīt. Tāpēc sanāksim kopā februārī un padomāsim. Padalīsimies pieredzē, arī tie, kuri pašvaldībās ir atrisinājuši jautājumu par to, ko darīt ar kropļotiem kokiem, cik bieži un kā. Tie tad aicināt ierasties ar visām bildēm, video un paspriedīsim par labākiem piemēriem, lai visiem būtu tāds kopējs rezumē, kad ir zāģiem nos, kad kopjam un cik bieži kopjam, iekopjam. Ja